Re, viss ēters ir te! Labrīt, kā jau esam ieraduši rīt panorāmā nedaudz patīt atpakaļ laiku un paskatīties uz mūsu pašu zinātnieku sasniegumiem arī šorīt viens no šādiem atklājumiem. Mainoties klimata apstākļiem, Latvijas zinātnieki pēc pētījumiem 3 gadu garumā ir nonākuši pie secinājuma, ka Latvijā varam sākt nopietni domāt par sojas audzēšanu komerciālās platībās. Šis pētījums ir atzīts par vienu no aizvadītā gada nozīmīgākajiem sasniegumiem Latvijas zinātnē, un plašāk redzēsit kolēģe Ulda Birziņa veidotajā sižetā. Pēdējo 3 gadu laikā Agroresursu un ekonomikas institūts veicis apjomīgu pētījumu, meklējot jaunas proteīna avotu audzēšanas iespējas Latvijā. Ierosinājums šim pētījumam nāca no ražotājiem, un tas ir saistīts tieši ar tām vajadzībām, kas lauksaimniecības sektorā ir cūkopības nozarē, ar proteīnu nodrošināšanu, ar vietējo izēvielu izmantošanas iespējām. Pasaulē populārākais proteīna avots ir nevis zirņi vai mums ierastās pupas, bet gan tieši sojas pupiņas. Iesaistoties dažādu jomu ekspertiem, analizēts, vai Latvijā ir iespējams audzēt soju. Mainoties klimatiskajiem apstākļiem, mēs arī nonākam pie secinājuma, ka arī šeit, mūsu Baltijas reģionā, mēs varētu jau nopietni domāt par to, ka soja varētu kļūt ne tikai par dārziņu kultūru, bet arī par komerciālās platībās audzējumu kultūra augu. Galvenās raizes bijuši par to, vai Latvijā audzētajai sojai nebūs zemāks proteīna saturs, salīdzinot ar to, kas izaudzēts siltākās zemēs. Projektā mēs testējām tās šķirnes ar visīsāko nogatavināšanās laiku, kas visātrāk kļūt gatavs, tikai agrās šķirnes. Secinājumi bija tādi, ka Latvijā audzētai sojai kvalitāte ir proteīna saturs ir tieši tikpat augsts kā Brazīlijā vai citur, kur audzētām sojai. Atšķirība bijusi ražas lielumā, kas, protams, Latvijā bijusi zemāka. Tālāk ticis analizēts, vai arī pie zemākas ražas ir ekonomiski iegumi no sojas audzēšanas. Secinājums ir tāds, ka Latvijā audzēta soja ir ekonomiski konkurētspējīgs, augstvērtīgs lobarības izēvielu. Pie nosacījuma, ja to pārstrādā uz vietas un izmanto cūku barošanai Latvijā. Tā ir gan ekonomiskā neatkarība, gan ekonomiskais izdevīgums. Ja mums nav jāimportē kaut kas, bet mēs varam eksportēt galvprodukti, tas, protams, ir pienesums Latvijas tautas saimniecībai. Pētnieki redz, ka iegumi no sojas audzēšanas varētu būt arī citām nozarēm. Mēs redzam to, ka noteikti šeit varētu parādīties ne tikai lopkopības sektors, ar kuru mēs šajā projektā strādājam, bet šeit noteikti var iesaistīties arī pārtikas sektors. Viss, kas ir saistīts ar vegāno pārtiku, kur, teiksim, ir ļoti daudz produktu un varbūt tādā pat pašā vienkāršajā veidā, teiksim, kā sojas pupiņas, es domāju, ir jau kādi iniciatori, kas jau šobrīd piedāvā, teiksim, ekoveikaliņos, kur mēs varam jau nopirkt Latvijā audzēt sojas pupiņas. Ja savulaik šķita, ka sojas audzēšana iespējama tikai dienvidzemēs, tad Latvijas zinātnieki ir pierādījuši, ka klimata pārmaiņu rezultātā kvalitīvas sojas pupiņas var izaudzēt arī mūsu platumgrādos un gūt no tā arī ekonomiskus iegūmus. Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Latvijas televīzija.